Dobeles dzīvokļu īres tirgu uz doto brīdi valda absolūts tukšums. Tātad nav it neviena dzīvokļa, kurš tiek piedāvāts izīrēšanai. Nulle! Tam pretī stāv 7 sludinājumi, kuros cilvēki meklē dzīvokļus īrē. Šī ir tāda ļoti saspringta situācija, un no PPJ puses jau ilgstoši ir tikusi kritizēta Dobeles novada pašvaldība, kura par spīti pietiekamiem resursiem nedara it neko, lai palielinātu dzīvokļu skaitu, ceļot jaunas ēkas. Pašvaldībai ir nauda, lai celtu jaunus daudzdzīvokļu namus. Un viņi šo naudu tā vietā tiešām izvēlas investēt visādos traļi vaļi projektiņos. Vai tā būtu kaut kāda promenāde pie upes, vai tā būtu pils atjaunošana, vai kaut kas tamlīdzīgs. Vienlaikus situācija dzīvokļu tirgu kopš pēdējās tirgus analīzes ir būtiski sāsinājusies. Jau toreiz situācija tika raksturota kā samērā sarežģīta, bet salīdzinot ar esošo situāciju, situācija toreiz vēl bija samērā normāla, jo bija tomēr vismaz kaut kādi dzīvokļi, kas tika piedāvāti. Uz doto brīdi vispār vairs nav dzīvokļi. Ja mēs paskatāmies uz līdzīga lieluma pilsētām tuvumā Dobelē, tad mēs redzam, ka gan Bauskā ir pieejami dzīvokļi izīrēšanai, gan arī Saldu, bet Dobelē nav. Šis ir ļoti tāds negatīvs stāvoklis, jo Dobelē it kā ir jau darba vietas. Vietnē visi darbi.lv tiek piedāvāti vairāk kā 150 darba vietu sludinājumi Dobelē un Dobeles apkaimē. Šos sludinājumus gan cilvēki, kuri dzīvo citās pilsētās un kuriem nav pa kabatai līdzekļi dzīvokļa iegādēji, nevar īsti izmantot, jo vienkārši nav dzīvojamās telpas, nav dzīvokļi, kas būtu piedāvājumi. Protams, pašvaldībai vēl ir kaut kāds savs dzīvokļu fonds, ko viņi var nodrošināt cilvēkiem, ja viņi lūdz palīdzību pašvaldībai, bet šis pašvaldības pieejamo dzīvokļu fonds droši vien arī nebūs tik ļoti iepriecinošs. Un par to liecina tiešām 7 sludinājumi, kuros tiek meklēts dzīvoklis uz izīrēšanu. Ja pašvaldība pati būtu spējīga iedzīvotājiem piedāvāt labus dzīvokļus, tad cilvēki neliktu tik būtiskā skaitā sludinājumus saistībā ar meklējumu īres dzīvokļiem. Viņi to vienkārši nedarītu. Nu, un tam visam pa virsu vēl nāk karš Ukraina. Jo, nu, no Ukrainas ir aizmukuši jau vairāk kā 2 miljoni cilvēku, un šis skaits katru dienu turpina augt. Kaut kāda daļa no šiem cilvēkiem, protams, arī dosies Latvijas virzienā. Un šie cilvēki, protams, sākumā varbūt dzīvos pie kaut kādiem radiem vai tuviniekiem vai draugiem, varbūt arī kādā bēgļu centrā, bet nu, laikā virzoties uz priekšu, viņi visticamāk meklē sev kādu darba vietu un kādu dzīvokli. Dobeles pašvaldība viņiem palīdzēt nevarēs. Kaut kāds atbalsts Ukrainai un Ukrainas bēgļiem vienkārši nav iespējams, jo jau vietējiem cilvēkiem nav pieejama dzīvojamā telpa. Jaunas ģimenes vēlas dzīvo Dobelē, bet viņi to bieži vien nevar, tā vienkārši iemesla dēļ, jo
nav to dzīvokļu. Viņi vienkārši nav, kā mēs taisni varam redzēt, ieskatoties dzīvokļu piedāvājumos. Esošā situācija skaidri un nepārprotami pasvītro PPJ pozīcijas pareizam, ka vajag tiešām celt jaunus daudzdzīvokļu namus. Vajag radīt jaunus dzīvokļus, lai jaunām ģimenēm būtu, kur dzīvot. Jo masīvs dzīvokļu trūkums no vienas puses bremzē dzimstību, jo ģimenēm pavisam vienkārši nav pieejamas telpas, kur viņi varētu normāli dzīvot. No otras puses, ekstrēmais dzīvokļu trūkums bremzē vietējo ekonomisko izaugsmi. Darba devēji nevar atrast gana darbiniekus, jo darbinieki no citām pilsētām, kuri būtu ar mieru, pārvākties uz Dobeli un šeit strādāt, šeit vienkārši nevar atrast vietu, kur dzīvot. Nobeigumam ir jāatzīst, ka zaizemnieki nav nekādi labo darbu čempioni un gudrie saimnieki, jo viņi ir vainīgi pie šīs problēmas ielaišanas. Ka nauda ir vajadzīga kaut kādiem traļi vaļi projektiņiem, tad viņi to naudu var atrast un pat spēj vēl manipulēt iepirkumus un sev vēl kādu papildu skāposteņu ievilkt. Bet atiet runa par ļoti fundamentālu iedzīvotāju vajadzību, vienkārši kaut kur dzīvot, tad viņiem viss ir vienalga. Ja nu, zaizemnieki jau, protams, ir naudīgie cilvēki. Viņi zok jau vairāk kā dekādi. Tai zaizemnieku elitei, protams, jau ir lielā skaitā privatizēti dzīvokļi un lepnas saurupmājas, un viņi gan sevi, gan sev tuvos bez problēmām var nodrošināt ar nekustamiem īpašumiem. Bet par parastiem cilvēkiem viņi nepadomā. Uz parastiem cilvēkiem viņi uzspļauj, un nu, rezultāts ir absolūts tukšums Dobeles īres dzīvokļu tirgu. Paldies, ka skatījāties!